Sveiks, meitenes! Mēs atkal tiekamies šajā skaistajā coworking vietā Teikums. Šodien mums viesos ir skaistumkopšanas blogere Ilze Līkuma. Viņas blogu sauc Sievišķība. Noteikti ieskatieties. Zanda ļoti vēlējās, lai es viņu piesaku kā grāmatvedi. Kā vienmēr Natālija, Indra un es Brigita. Šodien mēs runāsim par ļoti interesantu tematu, kas ir cilvēka attieksme pret sieviešu formām. Par interesantiem jautājumiem. Plus-size meitenēm. Plus-size meitenēm. Jā, tieši tā. Nu, mēs dzīvojam laikā, kad vispār cilvēki viens otru vērtē lielākoties pēc izmēra, kas savukārt balstās dažādos stereotipos, un bieži tie ir nepatiesi. Tievas sievietes tiek bieži uzskatītas par ļaunām, par iedomīgām, virspusējām, uzpūtīgām, bet man ir jautājums, vai tā ir patiesība un ar kādiem stereotipiem sastopaties jūs, un vai jūs ar tādiem vispār sastopaties? Es varu sākt. Pirmais stereotips. Veselības problēmas. Tev noteikti ir ļoti daudz veselības problēmu, jo man ir ļoti daudz tādi mājieni bijuši arī no savas ģimenes puses. Nu, tur, jā, kā tev cukurs ir? Kā tev cukurs ir? Viss kārtībā ar cukuru, ja? Nu, tā kā bez mazai tev ir tas liekais svars, ja? Man nav liekais, man ir virssvars. Virssvars atkārtoju, man ir virssvars. Un viņš ir mans, un viņš nav man liekas. Kāpēc viņam jābūt ir liekam? Viņš ir virssvars. Mazāks, vairāk, lielāks, mazāks, kāda starpība. Bet jā, ir cilvēkiem, nu, teiksim, ir bijis šis es to esmu tā kā izjutusi savas ādas, ir tā svešu cilvēku uztraukums par manu veselības stāvokli, svešu cilvēku ieteikumi, nepārtraukti ieteikumi, kas man būtu jādara. It sevišķi tas nāk no slaidiem cilvēkiem. Tev vajadzētu uz tādu sporta zāli, tev vajadzētu to plankingu. Tev noteikti vajag katru dienu plankingu uztaisīt. Tas tev palīdzēs. Un vienmēr tā kā mēģina pamācīt, nu, ir tie stereotipi to, ka es vispār nekustos, es reāli tikai sēžu un ēdu. Ja? Reāli. Es esmu slinka, man nav nekāda gribas spēka, man nav nekāda, vispār nekāda rakstura, jo es nespēju atteikties no vispār. Es tikai to vien daru, kā sēžu un ēdu. Burgerus. Kas? Jā, un burgerus, jā. Noteikti sēdu burgerus, un es esmu McDonalda patstāvīgais viesis. Neesmu redzējusi, kā Indra ēd burgeri. Jā, un tie ir tādi cilvēkiem tiešām liekas, kad manas formas noteikti ir nu, šādu te iemeslu neveselīga ēšana, nekādas kustības, jā, kaut gan man liekas staigāt pa veikaliem tik, cik es pa viņiem staigāju, jā. Man jebkurš klients, kas ar mani staigā, viņš pēc 2 stundām jau ir mēli izskāris, jau tur 3 kaut kādos riteņos, jā, kamēr es vēl, nu, tad ejam tālāk un daram. Vienkārši tas priekšstats par to, ja tu esi apaļš, tā tad tu nekusties, tu tikai ēd un vispār guli dīvānā un visu, ko tu dari, tas skaties seriālus. Dīvāna kartupelis. Dīvāna, jā. Jā. Bet kaut kā mēs nonācām pie tā virssvara. Nē, nu, tas ir, nu, kā? Tas ir sistemātisks. Ja дай Боже, похудею. Nē, nu, zin kā ir, man nekad nav traucējis virssvars man pašai. Vienmēr mans virssvars ir traucējis visiem pārējiem. Jā, es piekrītu, pilnīgi piekrītu. Un man tas ir gan visiem, tas ir maniem draugiem, ir tādi, kas man regulāri, teiksim, nu, tur sūta uz tām sporta zālēm vai atrod man kaut kādus tur. Viņiem ir traucējis, sabiedrībā ir traucējis. Man ir bijis tā, kad es tā varu izteikties. Jā. Es esmu savā laikā, kad tikai sāku darboties, esmu izjutusi savas ādas, ka mani nepaņēma, teiksim, darbā, tāpēc, kad es neatbildu konkrētā darba devēja vizuālajiem standartam. Kaut gan es biju krietni labāks speciālists nekā tās meitenes, kas bija ar mani konkurencē. Jā. Bet ir bijuši gadījumi otrādāk, kad es ieeju ar savu pārliecību un esmu dabūjis to darbu. Nu, es te kādreiz biju grimētās, jā, tāpēc es tā. Bet reāli man ir, es to esmu izjutusi savas ādas, kad ir jāizvēlās, nu, piemēram, ir tas priekšstats, nē, viņi tādi bišķi ir nē, mēs viņu neņemsim, man vajag citu stilistu. Jā, jo stilistam noteikti ir jābūt tievam, noteikti ir jābūt uberkrutākajās drēbēs, vienkārši, nu, tā, ka viņš ir izkāpis no žurnālā, tad es viņam ticēšu.
Ja tu esi vienkārši parasts Man arī tāds ir priekšstats. Jā? Jā, Tu man godīgi. netici, Tu pie Indras neiesi? Tu zini, varbūt pirms tam man kaut kādas domiņas bija, bet kad es redzēju, kā tu strādā, kā tu tās drēbes atlasi, skūzīgi. Man nav komentāru. Vienkārši, tev ir tā gaumes sajūta. Jā, varbūt, tu ģērbies pārsvarā tur tumšās drēbēs, jā. Tāpēc to neredz, jā, bet ir jāskatās uz tavu darbu. Tur jau tā lieta, ka darbs jau tur runā. Man arī nav, ja godīgi, man ir tik daudz darba, un es tik daudz daru un intensīvi domāju par to, ka man nav laika. Varbūt kā citiem stilistiem. Kurš staigā tikai melnās biksēs un melnā tēkraklā. Jā, tāpēc, ka man vienkārši nav laika tur sēdēt gadsimtu un domāt, ko es vilkšu. Jo man tas liekas ošķirīgi. Man ir garderoba saplānota tā, ka man viņa ir diezgan savstarpēji komplektējama. Līdz ar to nevar īsti saprast, vai man tur jaunas drēbes vai vecas, jo viņas visas savstarpēji komplektējās. Un līdz ar to es neiespringstu tā kā cits tur, vajag tādu sumiņu, šitām kurpītēm man vajag ar to, šitās man vajag ar to. Šito es noteikti nevilkšu, jo šī man nekas nepiestāv, ja? Vai kaut kā tā. Bet tas ir es tā, slikts stilists ir tāds stilists, kurš veido citus pēc savas gaumas un līdzības. Tev tomēr jāsaprot, ar ko tu strādā. Tieši tā. Jā, bet tas ir tie manējie, tas ir, ar ko es sastādu. Ar ko mēs sākam? Priekšstati. Principā priekšstati paši super foršākie priekšstati ir tie, ka tu gribi precēties, ieej kādu salonā, un tev paskatās tāds, kā tu precās, jā? Tādu arī precās. Gribu redzēt vīru. Jā. Tas ir pirmais, gribu redzēt vīru. Jā. Un tad, protams, tās visas kleitas izvēles, un tu izsteigāšana visai Rīgai cauri, un tad atrast vienā salonā. Jā, ir precās. Mīļie skatītāji precās un mīl un dzīvo un rada. Un to pašu gribu teikt arī par blogu rakstīšanu. Ja tu esi skaistam blogeri, tev jābūt super tievai. Tev ir jābūt vismaz 18 gadiem, mazāk vēlams, mazāk, ja? Un ja tev ir 30 gadi, ko tu vispār dari? Vēl tu vari iedzert un būt alkoblogers. Tad es tieši vēlējos jautāt, kā skaistumkopšanas blogerei, kādi ir tie stereotipi un varbūt ir kaut kādas konkrētas situācijas vai vispārinājumi, ar kuriem tu vari padalīties, ar kuriem tev nākās sastapties, jo arī es esmu blogere tieši tāpat kā tu, varbūt mums atšķirās lauciņi nedaudz vairāk, bet mēs abas neesam supertievas modeles, un es vēlētos dzirdēt, kāda ir arī tava pieredze. Mēs esam modeles, plastsaiz modeles. Mēs neesam supertievas modeles, mēs esam īstas sievietes. Mēs esam arī ļoti skaistas. Jā, skaistas. Nē, principā diezgan daudz, un varbūt tādi, kuriem pat īsti negribās dalīties, jo cilvēka attieksme ir ļoti tāda augstprātīga, nevajoša. Īpaši no tievajiem. Diskriminējoša. Nē, es viņu saprotu, man viss kārtībā. Man nekad nav traucējis citu cilvēku svars vai zemsvars, virsvars, vienalga principā. Ja es vienmēr skatīsies uz cilvēkiem kā uz personībām. Un tas ir tas, kas man interesē, tas, kas man patīk. Un man aizraušanās ar kosmētiku, ar skaistumu lietiņām. Tas ir mans hobijs. Un es viņu skatos kā cilvēks, kurš izpauž savu hobiju, savu radošumu caur to. Ja. Protams, kad ir dažādas, varbūt nepatīkamas sadarbības formas bijušas, kad cilvēki ir varbūt tā kā ieraudzījuši mani un tad izdomājuši, ka es varbūt esmu mazliet tievāk un tā kā ieraudzījuši, es redzu, kā viņam sejas mainās un tā. Bet tas jau vairāk ir sadarbības formas ar zīmoliem. Tas jau ir atkarīgs patiesībā no cilvēka, kas tev stāv pretī, nevis no paša zīmola. Jā, bet tā jau ir atsevišķa tēma Latvijā. Zanda, tu esi saskārusies. Zanda, starp citu, man liekas, ir tas, viņi varētu runāt no diviem skatu punktiem. Jo Zanda ir bijusi, manuprāt, mūsu kompānijā vienīgā, kurā varēja pretendēt uz mēles modeles vizuālo tēlu. Jo Zanda ir kādreiz bijusi arī ļoti, ļoti tieva. Jā, es ieturēju diētu, dikānu diētu, tad es biju ļoti, ļoti tieva. Un tad līdz ko... Cik tu svēri? 50? Nē. Es esmu gara un es nekad neesmu... Smagi kauli. Jā, es nekad 50, tad es būtu vienkārši ģindens, man liekas, lai es 50 svērtu. Jā, bet es biju tieva, bet līdz ko tu saskaries ar īsto dzīvi, ka tu neesi viens pats, vai ka tu nedzīvo viens pats, ka tu negatavo tikai sev.
līdz ko tevi saskari pārējiem cilvēkiem, tā tu vienkārši manuprāt, nav iespējams pieturēties vairāk pie tās diētas, un tad, protams, atnāc kaut kas atpakaļ, un tad vienkārši, priekš kā man vajag to diētu vai kaut ko tādu, no 2 skatu punktiem, es nezinu, ko es varu pateikt. Bija kaut kādas, teiksim, atšķirības, piemēram, kā tevi uztvēra cilvēki? Tagad tas ir tas, ko es tagad, man jau ir arī saglabājušās bildes ar to, kad es biju tā tievākā un kādas man ir tagad, un tad cilvēki skatās un rāda, es to vispār nevaru pazīt, un es paskatos, nav tā, ka man seja ir vienkārši šitāda tagad, un ka man tad bija tāda. Un tas ir tāds... Kas notika? Kas notika? Savu vīru. Jā, tā vienkārši, tā notiek. Ja ievēro tik striktu diētu, tad, ja tu kaut kādā brīdī vairs viņu neievēro, tad loģiski atnāk apakaļ, ja tu neturpini. Bet es neesmu saņēmusi tādus komentārus vai kaut kādu diskrimināciju dēļ tā, vismaz cik es pati tagad atceros. Ka es būtu apaļāk vai kaut kas tāds. Varbūt man nav tā ikdienas dzīve tāda, jūs varbūt ar cilvēkiem publiski tur abas divas vairāk. Es strādāju ofisā, man ir mani kolēģi, man ir mani draugi, kurš man kaut ko teiks? Neviens būtu. Neviens draugs, man neiet draugi, piemēram, regulāri man piemeklē sporta veidus. Nē, man ir kā ne. Bet tā ir realitāte. Tāds mājienas klusas, varbūt varētu to. Plankingu es ļoti spēcīgi atceros, jā. Nūjot. Obligāti nūjot, jā. Bet tu taču nūjoji. Es nūjoju, jā. Tas tu vēlējies vai tas bija Nē, tas izdomātais sportveidi? Tas, redzi, kā ir, man ir komforts svars, jā, un ir virsvars. Un tas komforts svars nekad nav bijis mini saizā, jā. Vienkārši tad, kad es tiku bišķi par daudz pie tā virsvara, tad es vienkārši aizēju vēl papildus panūjoju, jo tā kardio slodze, kas vislabāk dedzina to uzņemto kaloriju daudzumu, jo kalorijas jau, tu vari ēst arī veselīgi un uzņemt kalorijas. Kaut kāda grieķu salāti un kaut kādas tur cēzara salāti ir ļoti barojoši salāti, jā. Bet tas nav tas pats, kas burgers, vai ne? Tā kā tur ir arī labie tauki, sliktie tauki un tā, ka tur var daudz ko iedziļināties. Bet es nūjoju, jā, jo tāpēc, kad tā ir tāda, jāsaka, tāda, jau kļūst kā tāds ieradums varbūt. Tā varētu teikt. Kad, tas palīdz tev tur pagrēkot tā pakrietnāk vairāk nekā varbūt. Jo skaidrs, ja tu neko nedarīsi, tad tev ir būvēts organisms tā, ka viņš vienkārši augs lielāks un viss. Kaut kas ir jādara, lai tu noturētu tajā vienā, tajā kaut tāda savā komforta līmenī. Un tā. Piemēram, man ir tāda interesanta momenta, ka daudz, kad uzzina, ka es eju peldēt vai uz ūdens aerobikā. Tev ir pelkastības vispār, jā? Šitāds pelkastības arī ražo, jā? Reāli, būs tā cilvēki domā. Tad arī tu nekusties vispār, tu vēlies kaut kur pārvi, un tu patiesībā ir tā, ka es ar draudzeniem, ja staigāju pa veikalu, es nostaigāju ilgāk, vairāk nekā viņas. Viņas tur jau ir, nav spēka, grūti un tā tālāk, jā. Bet, katram savs. Vai jūs esat arī novērojuši kaut kādu atšķirību attieksmē, teiksim, kas nāk no vīriešiem un no sievietēm, un tajā pašā laikā no jūsu draugiem un ģimenes un kaut kādiem nepazīstamiem cilvēkiem uz ielas vai pārdevējiem veikalos? Vai kaut kas stāsti, Indra? Es ātri, lai neaizņemtu ētera laiku. Tātad, kad es iepazinos ar savu vīrieti, es biju bišķiņ, protams, laidāk nekā tagad, un es eju pa ielu. Un viņš ir garš, un viņš ir plecīgs un tādā atletiskā formā. Un es eju tādām brillēm, ja, un viņš iet, un viņš man tā baigi apķēris, un es eju, un pretī nāk Džudis. Tāds tievās, slaidās meitenes tāds. Un saproti, un reāli viņas iet, un es redzu, ka viņām galva ir uz viņa virzienā, viņas tā ierauga viņu, un bez tam uz mani. Ar tādu sejas izteipu. Šitā, te kaut kāda šitā džekara dabūjas, kāds ir iespējams, jā? Zarot, man bija tāda, teiksim, tad es tā gāju, un tad vienā brīdī man likās tā, bet pēc tam man tāda, zinies, tāda ar tādu lepnumu, man ir, un tu vari paskatīties. Jā, bet man bija tāds gadījums, jā, un es esmu to, tagad tādus acu skatus uz sevi, tajā kondensā, bet es tagad esmu pieradusi pie daudziem acu skatiem, jo bieži vien mani atpazīst vienkārši, jo esmu parādījusies kaut kā televīzijā, un es jau vairs nefiltrēju to, kas uz mani skatās ar tādu. Citam liekas, ka es televīziju, pienāk, vien ir bijuši, ka tu televīzijā resnāk izskaties.
Nopietni? Jā, man pienāk, resnāk Tas izties. vispār Nē, esi labs. tik resna nemaz, kā tu izskaties. Nu, tādi man arī ir bijuši gadījumi. Tā kā, nu, Vienkārši tie cilvēki, nu, come on! jā. Jā. Ak, Dievs! Un man ir bijuši vēl viena visādi. Man bija viena sieviete, kas ar mani iepazinās, un viņa tāda šitā viena sita kokā. Tu esi tā no tām ievas pārvērtībām. Jā, ok. Tu viņu pārvērt? Nē, bet reāli viņa pati pēc sevi būtības tāds cilvēks bija, bet es tā no sākuma. Pēc tam mēs ar sevi sadraudzējamies, mēs ar viņu pa laikam Facebookā kaut ko sarakstamies. Bet, nu, cilvēki ir dažādi, un ir tādi drošie, kas pienāk klāt un pasaka, ko viņš domā, un ir tādi, kas kaut ko uzraksta, un tā. Nē, man bija tāds no vīriešu puses, ko es varu pateikt, ka, nu, es druskuļi varu krievu valodu arī nezinu kā. Jā, izteikties. Bet man bija tā no vīrieša, nu, vai, cik tu esi smuka, no meitenēm arī, jā. Tu esi tik smuka, nu viss, nu tev seja vienkārši smuka. Nu, тебе чуть-чуть похудеть? Nu tā, ka tu druskuļi vari, nu, vajadzētu tev to ķermeņu kaut kā savest kārtībā, un tu domā, nu, vai tu tiešām, nu, es tev taču nesaku, ka, nu, tev tik smuki kājas pirksti, nu, vienkārši fantastiski, bet, nu, tas augšējais, nu, tāds, nu, nē. Nu, tas būtu tas pats, es nezinu, nu, tikai tā. Nē, Es jau vairāk saskaros ar internetu komentētājiem. Tie Oh, cilvēki, kuriem nav ko darīt, to es varētu izstāstīt. un Jā. labi, un tādi drošie cilvēki, kuriem ir tāda lielā duša, ir kaut ko uzrakstīt tādu tieši, un viņi domā, ka viņi ir ļoti perfekti. Viņi to dara Skaisti. publiski vai Gan tieši publiski, privāti? gan Dzīvē gan arī privāti. kaut kādās? Nē, nu, es vienkārši neuzdrīkstu, tas manis pienāk klāt, bainās, nu, kaut kā iestīšu vai kā es lielu, zin kā, nospiedīšu vai kas ne, tur ir, es nezinu. Vienkārši apsēdīšos. Tas nebija tev. Pagrūzīšu. Pārējai malā! Alkoholi. Nē, visādi interesanti komentāri. Bet tie tievie varētu domāt tā. Čau! Es dēju, kas? Tur jau iesēdina tādu tīvu meiteni starp divām apaļām būs hamburgers. Visus ieras čēli pa vidu. Nē, bet tās tievās, tās 40 kilogramīgās meitenes, viņas taču arī ir jāmīl. Nē, nu, mēs neko nerunājam, viss jau kārtībā. Jā. Nu, man it kā ir draudzenes 40 kg. Man arī ir. Bet ir ok, bet viņi ir normāli cilvēki. Es vienmēr domāju, ka tas ir atkarīgs no cilvēka. Nu, protams, internetā salasās tādi neapmierināti ar sevi cilvēki, kas izpauž savu attieksmi par to, ka nabaga viņi nēd. Iedomājies, ka viņi nēd katru dienu, lai varētu nokomentēt, vai kad tu pa daudz ēd. Nē, viņām maksā naudu. Kādi ir? Vai ir kaut kāda Neesi žulti? domājusi notievēt? Tiešām man nekad nebija galvā tādas domas. Viņa noteikti ir slima. Jā. Jūs arī man tā liekas. Tikai man ne jau varbūt var ārstēt. Tā viss man patic sāk tecēt tušā. Vajadzēja to, Kas vēl? Davai pastāst to vēl ūdens kādu. noturīgo, ko Biežāk mēs uzdotos jautājumus. Man, principā, viņi nekad nav bijuši jautājumu forma, vienmēr bijis apgalvojuma forma. Secinājumi. Jā, par to, ka tev Verdikts. vajag notievēt. Vajag tādu blogeri, kurš pats ir skaists un tādu visādi tādu interesantu tekstu par to. Nu, come on. Bet es gribēju, I'm Droši. sorry, ja? Bet tu staigāji ļoti daudz uz visādiem tur pasākumiem, ja? Vai tu pati nejūties nērti, piemēram, kad tev tur apskatās tur no galvas līdz kājām? Jo, tā? pa ko būt nērti? Jo- Es esmu es, es Jā. neko. Ja es jutīšos nērti, es no tā labāk nesajutīšos, es no tā Bet vai foršāk tie, nejūtīšos. tie skaistuma blogeri, 18-gadīgie tievie, vai viņi mēģina vispār tev pieiet un pateikt, čau, es esmu tas un tas? Nē, zini, tā īsti no sākuma neica, man nerunāja. Bet man liekas, nē, Visi man skatījās. No Bet tā sākuma ir mēs ok. visas tādas bijām, bet mēs no sākuma, man liekas, visas nevienas blogeris vispār savā starpā nerunājām. Un tagad mēs visas esam tādas, jebkurā brīdī varam vienu otrai uzrakstīt, pajautāt, noskaidrot visu kaut ko. Mainījies, Brigita?
Es nezinu. Laikam, kā, tu sāc runāt ar vienu, tu sāc runāt ar otru, trešais paskatās. Es arī gribu tajā variņā. Bet vairāk kontakti cilvēki ir jārunā. Doma virziens, tā, abām patīk kosmētika, ir par ko runāt. Un tāpat arī šīs sadarbības un tādas, lietas. Vēl, ko es atcerējos, ko es esmu izjutusi savas ādas jau 20 gadu vecumā, tas, ka, piemēram, ja ir kāda kompānija, un ja ir kaut kur jābrauc, man vienmēr ir tu sēdi priekšā. Jā, tiešām ir. Un man ir bijis pat tā, ka man ir kolēģi, draudzene, kura neko daudz no manām formām neatpaliek. Es pat teiktu, ka mēs esam līdzi. Indra, tu sēdi priekšā. Bet tas vienkārši priekšā. Bet reāli, bet tas tev tik pateikts tā, ka tu tik daudz vietas aizņem. Bet, kad mēs braucam, piemēram, tusēt ar draugiem, es apzinos, ka man dibens ir lielāks. Es arī reāli. Un man nepatīk šitā te taksīs. Es vienkārši pārsēčos uz priekšu. Vai es vienkārši uzreiz saku, es priekšā. Jā, daudz lietas jau tas netiek uztverts kā kaut kas aizvainojuši, apvainojuši, principā. Pie tā mēs pieradusi, un tu viņus vairāk nefiltrē, ja neuzskati par vajadzību. Vienam kāja garāk par otru, Nē, bet, piemēram, taksijas arī, ja es sēžos aizmugurē, taksija ir taksisti, kur uzreiz sēdē, žikas priekšu, Un nav tā, ka es ielienu tajā aizmugurē, viss ir kārtībā, es ļoti komfortabli iesēžos, man nav tā, ka mani ceļi jau ir tajā krēslā, bet taksis tā pastāst uz manis, rasnāk, krēslis tur, es varu tā kā tādā laivā izgulties. Sabiedriskā nav tā, ka, grūtniece Emre. Tā man kādreiz bija, ka es braucu ar sabiedrisko. Nē, man ir bijis tā, ka es braucu ar sabiedrisko. Un vienreiz es tur... Nē, es vienreiz arī man bija tik liels kauns, un es nemācēju pateikt, ka es neesmu stāvoklī, un es arī apsēdos. Un sēdēju un skatījos ārā pa to logu un gaidīju, kamēr es varēšu izkāpt ārā. Jo man bija tiešām kauns, jo visi kaut kāds vecs onkulis pieliec kājos. Tā kā sēdies, meitiņu, tu bērnu gaidi. Un man bija tik nērti. Pēc tam tenkas nebija, ka Indrēs Salcēvičs ir stāvoklī. Nē, tad es vēl nebija Indra Salcēvičs. Es biju tikai studente Mākslas akadēmijā, pirmajā kursā. Bet tā man ir bijis, kad man tā kā... Tu drusi... es viss jau, es jau teicu... Es tev saku, ūdens noturīgo vajadzēja. Lieliski var redzēt, ka stereotipi nestrādā, mēs neesam nelaimīgas, bet mēs Nē, esam laimīgi. otrādi saka, ka tie apaļīgie ir ļoti laimīgi, un viņi ir tādi forši, tādi smaidīgi, un tie tievie ir niknie un tam līdzīgi. Bet es esmu saskārusies arī ar tādu viedokli, ka man saka, bet tu esi tik jautra un tāda runātīga, man likās, ka tu tāda nebūsi. Tad no kurienes tas ir tā kā cēlies, ja tas cilvēks nekad nav satikts, un viņš primāri spriež tikai pēc tā, kā viņš tev ir, ieraudzījis. Sociālais tīklos. Jā, blogs. Tas laiku, man liekas. Mēs smaidām tikai televīzijas ekrānos, YouTube kanālā. Man arī, piemēram, nevienā Instagram bilde nav ar baigi atvērto smaidu. Es vienmēr smaidu. Tu tu arī. Es esmu dzīves priecīga. Jūs tāds. Es sapratu to, ka man apnika visu laiku visur smaidīt, un tad es pārstāju smaidīt ar Instagramā. Un kad beidzot pasmaidīju, vai biežāk smaidi, tu smuki izskaties. Paldies. Es tev uzrakstīju pēdējo, biežāk smaidi forši. Paldies tev, jā. Paldies. Nē, pēdējās bildes tev viss tādas fashion nopietnās. Bet, ja mēs atgriežamies pie jautājuma par tiem tievajiem, kāpēc ir tāds priekšstats? Nē, es ļoti daudz zinu laimīgus cilvēkus, tievis, laidi. Ir cilvēki, kuri vienkārši ir laimīgi tādi, kādi viņi ir. Jā. Un ir sevišķi, ja mēs paskatāmies uz to, kad ir cilvēki, kuriem ir kustība traucējumi un vēl kaut kas, viņos vispār ir tāds pozitīvisms, ka vienkārši sprāks pa visām porām ārā. Bet ir arī tādi, kas nav īpaši laimīgi, un tie ir pārsvarā tie, manuprāt, kas paši iekšēji cīnās ar kaut kādiem saviem kompleksiem, ka viņi līdz galam sevi nav pieņēmuši. Un tad, kad tu esi tādā bišķiņa stresā, ka tu īsti tu gribi tiekties pēc tāda superīgā tēla, sava tāda super vizuālā iedomu tēla, arī sabiedrībā, mārketings un vispārēji uzspiež savā ziņā šos stereotipus. Un tu netiec līdz tam, tad tu esi reāli pats sevī radis šo neapmierinātību, jo man ir tie tievie cilvēki apkārt, kuri regulāri, viņi pat neaizdomājās to,
Viņi pasties, kādas man ir ļeškas, ja? Nu, ciskas, ja? Un tu paskaties uz tām ciskām, un viņas ir tikpat lielas kā mana roka, ja? Perfektas ciskas. Jā, un tur viss ir kārtībā. Un viņš cepjās par to, ka par viņam nebūtu jācepjās. Un viņš tiešām no visas sirds tic, ka viņam ir sliktas tās ciskas. Un žēlojās. Un žēlojās, Bet, zini, un sūdzās. Man ļoti nepatīk tādi cilvēki. Ir daudzi cilvēki, kurš šitā tad dara. Bet man liekas, ka viņi to dara speciāli. Nē. Viņi nejūt vairāk. Nejūt, jā. Jo viņa lielā Es problēma. vienkārši saku, kaut kādu kam tu saki? Deficīts. Kam tu saki šitādu, Zini, ko ka viņi gaida? Daži no viņiem gaida, ko tu Ko tu runā, pateiksi? pasties uz Tu esi manējām. sieva. Jā. Tu esi Jā. Dievs, Es tev salīdzini mani. saku. Daudzi no viņiem to gaida, un tad viņi tā kā Varbūt ārstē pat savas neapzinās. psiholoģiskās Jā, problēmas jā. uz tava rēķina. Bet ir tādi, kur neapzinās. Es domāju, ka daudz neapzinās. Apmēram, tie, kas mani pazīst, viņi lieliski mani zina. Un man ir stāstījuši tādas problēmas, ka viņiem tur ir kaut kāds mistisks ceļš, kur tiešām nav. Es skatos, novērtēt, palīdzēt cilvēkam kaut ko ieteikt, vai ne? Bet nav. Bet tās ir viņu galvā, un tā ir viņu problēma. Bet runājot par to agresiju, kas principā ir internetu vidē pret apaļiem cilvēkiem, es domāju, ka agresija tas ir tāds jautājums, kas ir sabiedrībā ļoti izteikts, un tā ir tā slēpta agresija, jo sabiedrība nemāk atbrīvot sevi, nemāk atbrīvot savu stresu. Viņi dzīvo savā stresā. Un tad vai nu... Jā, tieši tā. Un es uzskatu, ka tie cilvēki, kuri ir nelaimīgi un kuriem būtu jāiemācās, kā tikt vaļā no savu stresu, no savām bailēm un, principā, nedrošības par tādām lietām, par kurām nav jābūt nedrošiem. Nu, problēmas vienmēr var izdomāt, bet kāpēc? Kāpēc? Nu, bet, manuprāt, tas neatiecas arī tikai uz sievietēm, jo, piemēram, es atceros ļoti labi kaut kādu Kalvīša gadījumu, ka viņu sauc par kaut ko, kā viņu tur sauc? Cūkmeni vai ko viņu tur sauc, ka viņš tur izskatījās pārāk. politiķiem rēkt. Nē, ka viņš ir pārāk liels un pārāk liels un nepiemērots kaut kādiem amatiem un tā tālāk. Man liekas, jo cilvēks, kurš Visi politiķi ir lieli. Nē, bet zini, kā ir? Nē, interesanti ir tas, kad, ja mēs runājam šī problēma un vispār tā apspriešana par to, kā izskatās sieviete, mūsu sabiedrībā tā ir norma. Ja? Ja tu esi apaļ, tad mēs par tevi parunāsim, tā ir norma, ar tevi kaut kas. Bet par apaļiem vīriešiem nerunā. Viņus pieņem kā pašsaprotamu lietu. Tas ir normāls vīrietis lielāks. Viņa vēderiņš tā, ka var uzlikt pudelīti virsū, bet tā, ka vienkārši spoguļu slimība. Nekas taču. Viss ir kārtībā. Līdz ko sievietē ir, nav raksturā, daudz ēd, maz kustās un slimas locītavas. Mums bija, starp citu, Mardanas aizem pirmais komentārs bija no vienas kundzes, kurā uzrakstīja, baigi forši, bet tagad jūs esat visas jaunas, bet jūs visas mirsiet ar locītavu sāpēm un slimībām. Pārējie vispār tā pozitīvi visu uztvēra, bet šogad, jā, un es arī paskatījos tagad jaunie projekti. Citi parādījušies ir jaunie projekti, kur arī līdzīgi domāšana vairāk tā kā, vērsts. Neviens jau nerunā par kaut kādu konkrētu, plusais kultivēšanu, attīstību. Iet runa tikai par to, ka tu pieņem sevi, kāds tu esi un dzīvo. Un visu, un kādu vēl pēc tev ir jāmāca dzīvot. Lieto sevi, jo mūsu ķermenis jau kalpo mums. Un ja mums patīk, kā viņš mums kalpo, viss kārtībā, vai ne? Ja mums nepatīk, tad mēs kaut ko daram. Bet kāpēc citiem cilvēkiem? Kāpēc gribās? Varbūt viņiem ir kauns par mums. Piemēram, draugi, radi, visi, ja? Viņi tev aizrāda, ej uz sporta zāli, dari šito, dari to. Kad viņi iziet ar tevīm sabiedrībā, varbūt viņi jūtās nērti par tevīm. Tāpēc, ka tu esi tā jā, tāpēc, ka tu esi apaļš. Bet tad varbūt viņiem tas vienkārši... Bet tā ir viņu problēma. Principā. Bet tev ir draugi un radi, kur tā... Es ceru, ka nē. Nē, protams, kad es saprotu, piemēram, tur ģimene tur uztraucās. Ja? Viņiem liekas, ka viņi tur zina, viņi ir salasījušies, kādas mēdz būt problēmas ar lieko svaru. Jo šobrīd jau visi mēdī, tik daudz informācijas pieejams, ka ārpās. Rūbens laikā neviens nerunāja par sirdstriekām, tur vēl par kaut kādām lietām un kā būtu jādzīvo, lai tev tas nenotiktu. Ja? Bet realitātē vienkārši tā informācija ir tik daudz, viņi ir salasījušies, un viņi beigas, ar tevi tā var notikt. Un es negribu, lai ar tevi tā notiek, tāpēc es ar tevi par to runāšu. Jautājums, kādā veidā viņš izvēlās šo sarunu, ja?
Man regulāri aicina kopā vājēt un tā, daži ģimenes locekļi, bet viss jau ir kārtībā. Es jau to uzsveru, ka viņi par mani tā kā uztraucās tieši šo iemeslu dēļ, šīs informācijas. Bet tas besī. Tas saka, nezinu, katru nedēļu. Tev ir jānotievē paklaus. Tādu spītību vienkārši pat nedrīt. Manā gadījumā es pārāk spītīga. Bet viņiem liekas, ka tas palīdz mums. Nepalīdz. Rada nepalīdz. Kurš jau tur? Es nezinu. Zanda, kā tev ir? Kas tieši? Kā tev ģimene nesaka, ka tev jāvājē? Ir visādi komentāri bijuši, jā. Un vīrs tev neko nesaka? Jo vīrs jau pārdzīvoja šitās pārmaiņas. Jā. Viņš nekād. Ne? Viņam viss kārtībā. Viņš mīl Zandu jebkādās formās. Ir bijuši komentāri no ģimenes, ka vajadzētu un ceļš pirms kāzām, ka vajadzētu un tā tālāk, bet... Tas bija pirmais jautājums, ko es viņai uzdevu, ka viņa atnāca. Jā, vai tu plānot? Plānot ienot, jo tāpēc, kad es saprotu, vai tā kleita ir jāšuj tagad, vai viņa jāšuj ir pēc pusgada. Jo man ir bijuši gadījumi, kad tur atnāk un pēc nedēļas jāpāršuj kleita, jo tikai tāpēc, ka cilvēks ir tur uz dietas sēdējis drastiskās un tā. Jā, bet man tā tievēršana pirms kāzām liekas absurda. Tu vēlēsi kādu precēties, un tad tev pēkšņi jākļūst tievam, lai viņš tev aprecētu. Nē, viņi domā par bildēm tikai. Es domāju tikai par bildēm. Viņi arī domāja par bildēm, tā, lai labi izskatās. Bet tāpat labi izskatās. Tā ir, jā. Pareizi jānofotografē. Viss atkarīgs no Šis arī ir labs, jā. Viss ir no leņķa atkarīgs. Viss atkarīgs no fotogrāfa. Tad es domāju, ka mēs esam nonākuši pie tā, ka mēs stereotipiem neatbilstam. Šādi jautājumi ir smieklīgi, bet viņi varbūt nevienmēr palīdz. Un mēs principā mīlam sevi tādus, kāds mēs esam. Sevis mīlēšana, tas ir ceļš. Tas jau nav gala mērķis. Tieši tā. Zelta vārdi. Jā, tas Paldies par sarunu. Jā, mēs domājam, ka šī bija tāda tēma, kur vēl var runāt un runāt. Jā, es jūtu. Rakstiet, dāmas, mums arī rakstiet par kādām tēmām, par ko jūs gribētu runāt, par ko jūs gribētu dzirdēt, ko mēs domājam, kāda ir mūsu viedokļa droši vien, vai ne? Mēs varam padiskutēt par visādām tēmām, kas ir aktuāls gan mums, kā jaunām sievietēm, gan kā. Varbūt ir kāda cita persona, kuru jūs vēlaties šeit redzēt? Jā, noteikti tiešām. iesakat. Jā. Tā, tiksimies citās sarunās.